Es kā vienmēr cepu un vāru. Šoreiz man ir tāda viena ļoti laba recepte, tā nav mana. To es esmu noskatījis vienā krievu žurnālā. Es viņu iztulkoju ļoti smalki paskaidrojumiem, tādiem ievietoju recepti CLV. Un tur cilvēki man ir komentāros salikuši ļoti tāds pozitīvs atsauksmes, ka es garšojos un tā tālāk. Un līdz ar to es tiem, kam varbūt nav izdevies, kādreiz tas plaus, es varbūt tagad uztaisīšu tādu nelielu video pamācību, kā to darīt. Sāksim ar to, ka ir nepieciešama tātad produkti. Ir vajadzīga jēragaļa, ir vajadzīga burkāne, ir vajadzīga sīpole, ir vajadzīga rīsi. Tie ir ricāti pamatprodukti, kas ir lielākos kvantumos. Attiecīgi, tālāk mums ir garšvielas. Garšvielās mums ir kumīns, zira, līdzīgs ķimenēm, bet viņam drusku savādāk, tā viss garš ir. Tad ir koriandra sēklas, tad ir bārbelsogas, un tad ir asies čilī pipariņi. Un kaut kur man te slēpjās vēl ķiplociņi. Tas arī viss, protams, eļļa un sāls. Tagad mans galvenais operators dosies jūrā pēc lielajām zivīm. Bet es jūs to procesu pat ruskai filmēšu, vienīgi jūs man sen redzēsiet, bet jūs redzēsiet, ko es daru. Nu lūk, tagad ir sagatavoti visi ingredienti, notīrīti, un sākās viņa sagatavošana. Sīpolus plānos pusgredzenos sagriežam, kaļus sagriežam tādos gabaliņos, ne pavisam mazos, savādāk viņi izjuks un izzudīs, burkāns stienīšos, diezgan tādos parupjos, jo viņi arī viņi gatavojoties tādi paliks mīksti un apbružāsies un tad izzudīs arī. Un šeit man ir speķītis, ko es atdalīju no gaļas un es viņu sakapāju smalku un no tā es taisīšu arī tādu zirvakam nepieciešamu suliņu. Nu ko, viss ir skaisti sastrādāts, burkāni, sīpoli, gaļa un speķītis. Es varbūt šoreiz es pielicu pa daudz burgāns, bet man viņa tik garšo plovā, tāpēc es domāju, citiem arī nebūs pretenzijas. Un arī citie ingredienti nav īsti pēc recepta. Es kaut ko esmu vairāk mazāk līdzis, bet pareizā recepta tradicionālā tomēr ir komentāros iekšā, un tur jūs varat pirmajās reizēs vismaz pēc viņas vadīties, un pēc tam jau pielikt kaut ko no sevis. Sāksim ar speķīšu izkausēšanu un sīpolu apcepināšanu. Nu lūk, sākam ar to, ka es uzkarsēju nedaudz eļļas pannā. Samat iekšā speķīti un izšķurkstinu viņu līdz tādam graužumam stāvoklim. Ja es viņu ņemšu ārā, es viņu neatstāšu, bet viņš atdos savu to treknumiņu, kas mums ļoti vajadzīgs plovā. Nu lūk, mums ir speķītis smuks tāds sačurkstinājies. Mēs viņu vienkārši ar putkaroti, jo sulu, kas ir ārā iznākus, mums šausmīgos vajadzīgi. Ņemu viņu nost. Un, piciet, man nedaudz sāls klāt, un viņš ir ļoti, ļoti graužams. Plovā mēs viņu neliksim, viņš mums liekas elementus tur, bet tāds viņš šmukstums ir. Tā, tagad mēs tai pannā cepsim sīpolus. Es rīkojos drusku nepareizi. Viss to jātais ir pakāpenis katlā. Man ir šāds katls, kurā es to visu darīšu vienā brīdī. Liels tāds ar termo izkliedējumu. Bet es to daru tāpēc, lai varētu jums parādīt procesu. Un tad es vienkārši tā pakāpenis metīšu to visu katlā iekšā. Nu lūk, tagad mēs esam sakarsējuši, pievienojuši nedaudz eļļas klāt uzkarsējuši. Un tātad mēs šeit cepsim sīpolus. Līdz stāvoklim, kas saucās Jokhai di piedega. Nu lūk, tagad ir tā situācija, ko es saucu Jokhai di piedega. Redziet, viņi forši brūni karamelizēti, un viņi praktiski viņi mūs pazudīs te plovā, viņi izšķīdīs, bet viņi iedos tādu foršo to piegaršu. Šitā te apmēram sacepiet. Tu līdz sākšu mēs katlā visu to, ko es esmu sastrādājuši. Jā. Ar pavāru es drīkst teikt tikai pašu labāko, tāpēc, ka es esmu garšojis ēdis un arī reizēm pārēties. Es saprotu, ka šodien viņš gatavo plovu, tāpēc, ka arī pasaules politiskā, Eiropas politiskā situācija ir tāda. Ka mums jāatpūst ir sveštaušu ēdienu, jā. Varētu pavarot visus bēgļus. Jā, vismaz pusi. Tā. Nu, es esmu sāks figurēt ar lielo kātli, ir atgriezies mūsu operātors, līdz ar to mēs varam
Ādīt, es to sīpolu, ko es sadedzināju, samet katlā, viņš man tur tagad eļļā turpina karsēties. Un es tagad apsvilinu uz pannas, vienkārši aprauju gaļiņu. Jo, kad mums ir uzdevums apraut gaļu, lai pēc tam visā tajā procesā saglabātu tā kā tādā čaulā iekšā visu savu suliņu, visu savu garšu. Nu, ir pienācis laiks burkāniem, tātad mums ir tagad katlā viss, ko es iepriekš darīju. Tad mēs liekam klāt burkāns un mēs viņiem atļausim 3 minūtītes vienkārši patvaicēties tajā visā. Tā mēs atstāsim un tad mēs viņus apmaisīsim kāds 10 minūtes vēl pavārīsim. Tad jau mēs sāksim taisīt zirvaku, kas ir pamats visam plovam. Lūk, mēs esam nonākuši līdz tam, ka mums ir burkāni tā. Un mēs tātad liksim garšvielas. Tātad koriandrs samīcīs mums nedaudz, kā nu mums lauka apstākļos izdevās viņu samīcīt, jo piestiņas mums nav. Tad ir zira, ko galvenais mans palīgs rūpīgi saberas rokā šitā te čuk. Nu zira, tas ir viens no galvenajiem plovu tādiem garšas un smaržas devējiem. Tad mēs noteikti mēs pieliekam bārbeles ogas, tad sauju, tu man viņi tādi sakoncentrēti diezgan tā ir sauja. Un tagad es to visu drusku apmaisu, un mēs dosim mieru, lai burkāni samīkstinās. Tās būs kaut kādas 10-15 minūtes. Nu, kamēr arī samīkstināsies, cik jums spēcīgi tā gāzīte ir. Nu, mēs esam aizkļuvuši līdz tam, kad mūsu burkāni ir forši samīkstinājušies. Un tagad mēs pieberisim sāli. Pieberisim viņu tā ar prātu, bet arī, lai viņš mums ir. Jo mums nāks rīsi, diezgan daudz un rīsiem sāls patīk. Tā, drusku apmaisam. Tālāk, ko mēs izdarām? Man ir vārošs ūdens. Vārīts ūdens. Uzvārīts ūdens. Un mēs viņu lejam tā, lai apmēram 2 cm viņš pārsniegtu to līmenī. Un tā būs burvīgi. Ja? Un ko mēs pieliekam? Es vienmēr grēkoju, es vienmēr pielieku vairāk. Tā kā man nesasien rokas neviens. Čilī piparīns. Viņi iedos šausmīgu foršu tādu piesitienu, bet viņi nav tik daudz, ka viņi, man te ir, mēs zinu, 10. Tā mēs viņus apkaisam riķī, un tagad mēs gatavosim lietu, kas saucās zirvaks, un tā ir stunda. Es uzlieku vāku virsū, un es stundu neaiztieku. Nu, lūk, zirvaks ir gatavs, mēs viņām veram iekšā rīsu, kas mums ir skaloti, kamēr viņi ir ideāli, tīri. 87. Ūdeņos, kamēr bezmaiņas ūdens ir pilnīgi tīrs. Šoreiz man rīs būs nedaudz mazāk, jo es tā kā gribēju vairāk burkānu. Jo burkāns tādi interesanti, viņš piedod, viņš gribēja bišķi vairāk akcentēt. Bet te ir rīs, mēs viņus izlīdzinām vienmērīgi pāri. Tā, lai mums ir visam zirvaciņam pāri, ja? Ok? Un tagad mēs tam visam uzliekam virsū verdošu savārītu ūdeni. Apmēram 3 cm pāri. Ui! Tikko es kļūdījos, nekad neatkārtojiet manas kļūdes. Mēs nedrīkstam darīt, kā es tikko darīju, jo mēs tad izsitīsim bedri. Mums vajag liet caur putu karoti. Viņš izklājas iet. Ziet? Lūk, tas notiek. Apmēram 3 cm virs rīs līmeņa. Mēs esam panākuši to, ko mēs gribējām. Un tagad mums jāgaida, kamēr tas viss ūdens aizies, un tad būs nākošā operācija. Ūdens mums aizgāja, un blūs vārās. Man dažreiz prasa, kā var vārīties, ja aiziet ūdens, bet te jau apakšā mums ir ūdens te zirvakā, un tas jau vārās, un viņš vajadzēja tā tārā. Un tad mēs biežam iekšā ķiploku. Es esmu augšīgs bišķi nogriezu, nomizojas visu to, kas viņam nāk tost. Mēs vienkārši, es tādu salikšu šitā te.
Ķiplocīna nekad nav pa daudz, jo viņš var izņemt pēc tam ārā un ēst atsevišķi, viņš būs tik mīgs un foršs, bet viņam jāiedot tā garšiņa. Nu, lūk, mēs viņu tagad, nu, ar ko mēs viņu iespiedīsim viņu ar šo instrumentu. Tuk, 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 tā. Un mēs izlīdzinām to augšiņu, tā smuki pāri visam tādā veidā. Un tagad mums jāgaid, kamēr tie rīsi sabriedīs. Tas tāds mazs procesiņš. Uzskan televizors, tāpēc, ka tūlīt būs hokeja pārraida, un mēs pagūsim līdz hokeja pārraidiem. Es izslēdzu. Nu jā, tagad. Lai tu varētu skaidrā valodā. Tagad, lai viņš tvaicējās. Tagad mums ir tāda dobi skaņa, mēs tādu saduram caurumiņas tādus ar iesmu. Šitā, viņš tad tvaicēsies tur cauri, tur būs baigi labi viss. Un tad man vajag uzlikt šķīvi, bet man tik liela šķīve nebūs. Es tad aiztaisīšu cietos caurumiņš, ko es uztaisīju. Tā, viņi tur eksistē, bet viņi ir aizsekti. Un tad es uzlikšu vāku. Kādā teikt, tas man būs šķīvi vietā. Uzlikšu šo vāku un uztaisīšu uguni uz pašu minimālāko. Un pusstundu viņš tagad gatavosies līdz beigām. Nu tā, mēs esam priecīgi pabeiguši plovu. Mūs iepriecina arī Dinamo Rīga šeit televizorā 4-0. Urā! Un tagad 4-1, labi. Man labāk patīk 4-0. Un tagad mēs ķeramies klāt pie plova. Viņš ir gatavs. Un mēs ejam pie galda. Jūs redzat, kā dirdeni ir rīsi. Ir irdeni. Viņi nav salipuši, jo viņi nav jāēda rokā. Jā. Bet tad man jāmazgano. Jā, bet tev nav zaļā tēle, tu būs tāds autentisks. Nu lūk. Plovs ir smuks samaisījies, dosim Valdi mēst. Jo Valdis ir nosieklojies, viņam vienkārši siekali ir līdz ceļim. Te. Reku. Paldies. Nu, es ielikšu arī mūsu filmu operatoram, Raivo. Smuki. Un es ielikšu sev. Un man ir aizdomas, ka mūsu viss izdevies. Es drīkst mūdrašot, jā? Ja? Yes! Vārti! Jē! Yeah! Dubult uzvar! Mums ir izdevies plovs un pitnie vārti! Yeah. Dabo! Jā, bravo! Tāda lūk recepta. Taisiet! Skatieties Rīgas Dinamo un priecājieties! Tāda laba kāda!